Parādīšu, kā nomainīt 220, tāpat arī 230. Stopa tādu sensoriņu slēdzīti. Kāda ir problēma? Problēma tāda, ka nospiežot stop, nekas it kā nenotiek. It kā stop nestrāda. Nospiežu stop, vajadzētu ekrānam ieslēgties, un ekrāns neslēdz, un attiecīgi nekas arī nenotiek. Meņu var atrast ir sadaļā instrumenti vai tools. Ir ļoti labs, 220 ir ļoti laba sadaļa. Tests, vadība un panelis. Un šeit ir slēdži sadaļa. Attiecīgi var pārbaudīt ieslēgšanas izslēgšanas slēdzi. Viņš ir ieslēgts, izslēgts, ieslēgts, izslēgts. Stop slēdzis nemainās. Tātad nestrādā pats slēdzis. Un es parādīšu, viņš izstās šādi. Slēgšu ārā un taisīšu vaļā. Tad pirmais ir jāatskrūvē skrūvs un jānoņem nost šis vāks. Attiecīgi ar seškantīti tiek atskrūvēts šeit abas skrūvas. Un arī šeit vāka iekšpusē ir jāatskrūvē šeit priekšējā daļā arī divas skrūvas. Es to izdarīšu. Divas skrūvas no priekšas, divas no aizmugures sajaukt nevar. Šis ir stop slēdzītis, kurš pirms vāka noņemšanas ir jānoņem. Tad šeit ir skava, skaviņa. Un šis te slēdzītis ar tādu tapiņu un vienkārši iznāk ārā. Un pirms ņemt nost vāku, viņš būs jāieliek te iekšā. Lūk, šis nestrādā. Bet tā kā es esmu slinks, tad es apgriezīšu atkal maverīt otrādāk, jo šeit apakšā, priekšpusē apakšā ir vēl viens elektrības vats, kas vienu sensoru pievieno, viņš ir jāatvieno. Bet es viņu neņemšu neatvienošu, jo gluži vienkārši var atbalstīt to vāku, ja mums būs jāskrūvē vēl vaļā aizmugurējā daļa. Tātad es atskrūvēšu ar 20. Torksu, ar 20. Zvaigznīti. Šeit ir 4 skrūvītes un noņemšu nost šo panelīti. Tātad noņemu vāciņu nost. Redz, ko var redzēt, kur šis kabelītis pienāk klāt. Tad ir šeit tāda gumīņa un redz, kur ir pats pievienotājs slēdzītis. Attiecīgi nomainot uz citu slēdzīti. Tad pārbaudīsim. Pievienoju. Ieslēdzu. Aizējam uz sadaļu tools, test, slēdži, nospiežu, ieslēdzās, izslēdzās. Tātad strādā viss. Nu un atkal jāsavieno viss, jāsaliek kopā.
Kārtējo reizi var pārliecināties par to, ka neatkarīgi no tā, vai ir dīlers vai nav dīlers, cilvēciskais faktors vai arī vienaldzība ir būtiska. Šeit priekšā ir jābūt šādām speciāliem paliktnīšiem, tad zvaigžņotā. Viņus var vienkārši nopirkt kaut kādu skrūvu veikalā, tad viņus te ir jāuzliek un tad ciešāk pieskrūvējas klāt pie vāka. Bet, lai to labāk izdarītu, tad var kaut kādu mazu eļļiņu vai kaut kādu solidoliņu uzsmērēt, jo tāpēc, ka liekot vāku virsū, viņi var nokrist. Un arī ņemot nost, tas ir jāatcerās. Es uzlikšu virsū un liekot vāku ir uzmanīgi šeit šis te slēdzītis jāizbāž cauri vākam. Tātad liekot priekšējās skrūvas, tev vajag paskatīties, kad ir pretī tas caurums un ka tās zvaigznītes netraucē un ar viņas nepieciešamības gadījumā arī mazliet sabīdīt. Un skrūvējam iekšā šeit skrūvīti vienu un otru skrūvīti. Okay. Pievienoju pašu stop šo te slēdzīti. Un tātad ievietoju šādu tādu papildus drošības tapiņu slēdzīti vietā. Un nevajag aizmirst arī skaviņu, kas viņu notur. Ok, kā pats stop slēdzītis patiesībā strādā? Ļoti vienkārši. Šeit nospiedot stop, tiek atvienots šis te slēdzītis no viņa atiet nost, un līdz ar to viņš ir izslēdzies. Nospiežot atpakaļ šo te slēdzīti, vai drīzāk aizvarot vāciņu ciet, slēdzis atkal pietuvojas un nospiežās, un līdz ar to Mauvers zina, ka viņam ir stop podziņa atspiest un atlaist tā. Tādā veidā viņš arī darbojās. Nu, te jau varēja redzēt, ka ekrāniņš ieslēdzās, tātad viss darbojās.